Nefilmēm man baigos māciņu palaid. Šitā ir otrā, jā, advents, jā? Jā, mēs tagad aizdzināsim otru sveicīt par mierīgu un klusu adventu. Kas tas pa striķīt, bet tas jau beidz kaut kādu šņori. Svinī, kas te svinī? Nu, pēc jā! Tam tas šķiet, ka mēs slapam jūrā. Balterīko vēl nestrādā. Balterīko iz baterija? Un No. Arī ļoti nogi baterīko. Tā kā varā būt, kad tu grib zināt. Marīta, odis baterīko. Piešķirā. Pūdīn. Dainis paliks sargāt. Paldies, ka tu iesiet pēc čārstāja, bet Dainis te paliks. Paldies, ka jūs ejat pēc čārstāja, jā?